Re, viss ēters ir te! Šodien tiek publiskots valsts kontroles revīzijas ziņojums par mazo ostu darbības un pārvaldības likumību un produktivitāti. Revīzijā pētīts, kādas tendences ir finanšu rezultātiem un atdevei, un cik ieinteresētas mazo ostu efektīvā darbībā ir pašvaldības un arī valsts. Jā, un lai uzzinātu revīzijas galvenos secinājumus, kā tad Latvijā pārvalda mazās ostas, esam uz sarunu aicinājuši valsts kontrolieri Rolandu Irkli. Labrīt! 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 Varbūt iesākam ar to, cik mums viņu ir, ja? Par ko mēs runājam. Par mazajām ostām, par lielajām esam daudzkārt runājuši Rīga, Ventspils, Liepāja, tur es domāju, ka daudz ir iepazinuši. Kā ir ar mazajām? Tieši tā, nu, valsts kontrole ir bijusi iepriekš revīzijās visās trijās lielajās ostās, gan Rīgā, Ventspilī, gan Liepājā. Bet bez lielajām ostām Latvijā ir arī septiņas mazās ostas, un tās septiņas arī visur uzskaitīt. Tā ir Salacgrīvas, Kulte, Jūrmala, Engure, Mērsraks, Roja un Pāvilosta. Un kādi tad ir tie, nu, sāksim lēnām par tiem secinājumiem, vai tur runa galvenokārt ir par tādām atsevišķām mazām nepilnībām vai tiešām par konkrētu likumu normu pārkāpumiem? Es teiktu, ka problēmas ir visaptverošas, sākot ar strateģisko plānošanu, attīstības plānošanu, operatīvo darbību un izbeidzot arī ar likumības jautājumiem. Tā kā šī ir tā revīzija, kur varam teikt, ka rots, kur gribi, visur ir problēmas un visur ir nepieciešami uzlabojumi. Un sākot ar strateģisko redzējumu, tas pirmais pārmetums no valsts kontrolas puses faktiski ir jau valdības un nacionālā līmenī, jo faktiski, lai arī it kā ir izrādīt uzmanību mazajām ostām, proti pat likuma līmenī ir pateicis, ka katrā mazajā ostā ir 4 ministriju pārstāvi, tad nu, var saprast, ka šīs ministrijas un valdība ir kaut kāda interese par šo mazo ostu attīstību, tad praksē mēs redzam, ka nekādos attīstības plānošanas dokumentos, nacionālos dokumentos nekāda interese par šīm ostām nav, nav nekur paredzēts, kā tad viņām vajadzētu attīstīties un kādu lomu Latvijas vai reģionāla attīstībā viņām būtu jāspēlē. Ko mēs paši zaudējam? Ko valsts zaudē ar to, ka šīs intereses trūkst? Nu, faktiski mēs zaudējam šo mazo ostu potenciālu, proti, ja to skatītos nacionālā strateģiskā līmenī, kāda ir šo ostu loma un attīstība, tad mēs varētu iegūt daudz vairāk reģionālā līmenī, jo ostas tas nozīmē darba vietas, tas nozīmē atpūtas iespējas, tas nozīmē šo te reģionu attīstību. Tāpat arī viņām ir pietiekami nozīmīga loma kopējā tautsaimniecībā, jo daļa no šīm ostām ir ne tikai atpūtas ostas, bet arī veic reāli komerciālu darbību, kravu pārvadājums. Tā kā tas ir viens, ko mēs zaudējam. Un turpinot par tiem operacionālajiem problēmām, tad arī nu, tur ir virkne problēma, proti nav šo te attīstības programmu pietiekami izstrādātu, nav mērķi noteiktu, netiek pareizi noteiktas šīs ostu maksas, nav vērtēta pašizmaksa. Brīžiem mēs redzam, ka zemes nomas maksa ir ārkārtīgi zema, atsevišķos gadījumos pat 1 cents par kvadrātmetru. Šis ir interesants jautājums īstenībā par to, ka nav īsti intereses par mazo ostu darbību valsts mērogā, jo es domāju, ka noteikti svarīgi ir tie izmērāmie lielumi, ko revidenti var noteikt un izmērīt, bet kā to ieinteresētības līmeni var kādās izmērāmās kategorijās definēt? Varbūt vienkārši nesanāk. Ieinteresēti esam, cenšamies, bet neprotam kaut ko. Nu, tā es varbūt drusku piesienos pie vārdiem, bet tā ieinteresētības pakāpe, kā tā ir nomērāma? Nu, katrā ziņā valdības līmenī tas būtu izdarāms tādā veidā, ka tas būtu iekļaujams kādos attīstības plānošanas dokumentos, ka valdība paredzētu arī mazajām ostām nozīmīgu lomu šajos attīstības plānošanas dokumentos un paredzētu kaut kādas strateģiskas nacionālas mērķus. No pašvaldības puses prasītos pietiekami lielu uzraudzību un arī sakošanu līdz tam, kādi ir šīs attīstības programmas katrā individuālā ostā un tad pieturētos par šo programmu izpildes. Nu, viens piemērs – Jūrmalas osta. Tur ir skaista attīstības programma, tajā ziņā Jūrmalas osta varbūt ir laba, bet šī attīstības programma vispār netiek pildīta. Proti, tur ir paredzēts, kad ir vajadzīga šī osta padziļināšana, lai tur varētu ienākt peldlīdzekļi. Šobrīd osta ir aizsērējusi, vairākas gadus nestrādā, tad programma ir uz papīra, bet realitātē faktiski nu, tas viss aiziet nebūtībā šobrīd. Droši vien tur arī jautājums par pieejamajām finansēm. Nu, vai jūs redzat, ka īstenībā tās iespējas dabūt vairāk naudas šīm mazajām ostām būtu? Nu, tad, ja kāds tiešām par to piedomā. Vai tās pašas sevi var nodrošināt ar finansēm arī nepietiekamā apjomā? Nu, ja ir šis strateģiskais redzējums, tad droši vien arī var mērķtiecīgi virzīt finansējumu. Tā skaitā piesaistīt ar Eiropas fondu līdzekļus. Un šeit mēs arī saskatījām problēmas, ka dažos gadījumos Eiropas Savienības fondu līdzekļi ir piesaistīti. Pēc tam faktiski šī infrastruktūra tiek nodota bezatlīdzības lietošanā privātiem komersantiem, kur no tā gūst labumu. Tā kā, nu, arī šeit ir saskatāms zināmas problēmas šajos attīstības jautājumos. Par finansēm runāt, jā. Jā, ja mēs runājam par pārvaldības modeli, mēs zinām ļoti karstas diskusijas iepriekš bijušas par lielajām ostām attiecībā uz pārvaldības modeli. Kā jūs saredzat, vai tas būtu pārskatāms arī attiecībā uz mazajām ostām, vai tas kaut ko mainītu?
Jā, tā viena lieta jau, ko es pieminēju, šobrīd ir tā, ka mazajās ostās ir ārkārtīgi daudz valdes locekļu. Tas maksimālais skaits ir 10, bet faktiski, ja mēs lasam likumu, tad minimālais skaits ir 7, jo tur jābūt gan pašvaldības pārstāvim, tur ir jābūt 4 ministriju pārstāvim, tad ir jābūt pārstāvētiem gan komersantiem, gan pašvaldības domas deputātiem. Tagad jāmin, ka ne visās ostās valdes locekļiem tiek maksāta atlīdzība. Šis mazajās ostās šis ir izņēmums, varbūt no lielajām ostām, ka ne visur šī atlīdzība tiek maksāta. Bet rezultātā mēs redzam, ka šie te valdes locekļi, acīm redzot, nu, šos pienākumus veids diezgan formāli. Kā rezultātā, nu, es teiktu, ka mēs varētu skatīties uz mazo ostu pārvaldību drīzāk kā uz mazām kapitāla sabiedrībām. Pēc to apjoma izmēra un atbilstoši kapitāla sabiedrība pārvaldības likumam, nu, tādā ostā būtu divi valdes locekļi. Tā kā, nu, mūsu ieskatā iedzīgāk ir veidot mazu valdi, profesionālu valdi, kuriem arī maksājam adekvātu atlīdzību. Kas tad arī nodrošina šīs ostas darbības pāraudzību un attīstību. Un, kā mēs zinām, arī lielajām ostām tur tāda uzreiz atplastām rokām pretim nākšana, pret pārvaldības modeļu maiņu nevienmēr ir bijusi. Maigi sakot, kā ir ar šiem mazajām ostām? Kā jūs saredzat, vai tas varētu būt tā vienkārši izdarāms, kam būtu jāspar tie konkrētie soļi? Tas ir noteikti tad likumdevēju līmenis un vai ir dots kaut kāds noteikts laiks, kā mēs zinām, ieteikumi no valsts kontrolas puses seko ar jau tādu noteiktu termiņu noteikšanu, kad jūs sagaidat izpildi? Jā, nu mēs sagaidām, ka mūsu ieteikumi tiks ieviesti nākamā gada laikā līdz nākamā gada vasarai. Attiecībā uz šo mums vairāk kā priešlikums, respektīvi tos ieteikumus mēs šajā gadījumā sniedzam pašām ostām un pašvaldībām. Attiecībā uz valsts pārvaldes, uz nacionālu līmeni mums vairāk ir priešlikuma formāts šajā revīzijā. Bet tas, kas būtu jādara, lai uzlabotu šo pārvaldību, protams, tās ir izmaiņas ostu likumā, kur tad attiecīgi būtu jāpārskata šis regulējums par šo valžu darbību un izveidošanu. Ja, jo šobrīd ir tajā likumā pateikts, ka ir līdz 10 valdes locekļiem, ja, bet minimālais skaits, mēs skatāmies uz tām prasībām, kāds ir izvirzīts, tad ir 7, kas ir nu, nesamērīgi liels. Piemēram, Mangurs ostā ir 3 darbinieki, kas strādā, un, ja nemaldos, 6 vai 7 valdes locekļi. Tā kā, valdes locekļi ir vairāk nekā darbinieki, kas tur strādā. Tad neizklausās pēc pārlieku efektīva risinājuma. Tieši tā. Vai starp šīm 7 ir arī kāds, nu, tāds, ko varbūt var izcelt labais piemērs, vai varbūt vismaz kaut kādā vienā aspektā labais piemērs, nu, kas rāda to iespēju, ka te ir potenciāls un ka var arī citādāk? Jā, nu, nav tā, ka visās ostās ir vienāda slikta situācija, ir tādās, kurās ir vairāk kādu pārkāpumu un problēmas, un ir labāka situācija. Nu, šķiet no visām tām 7 ostām, un Salacgrīva ir tāda vienotā tām, kur ir sakārtotāk. Un savukārt Mērsraga var uzteikt par zemes nomas maksas jautājumiem, jo, kur ir vislabāk sakārtota, kur ir tiešām aprēķināts tāda pamatota vērtībā balstīta šī zemes nomas maksa. Tā kā ir vietas, kur arī ir labi secinājumi, bet nu, kopumā, ja mēs skatāmies pa visu spektru, tad pārsvarā tā situācija ir bēdīga, un arī principā katrā ostā ir arī šīs te problēmas. Tad rezumējot, diezgan kritisks atzinums gan par uzraudzību, pārvaldību, gan par pašu darbību. Un nākamais gads kā tāds noliktais mērķis ieteikumu. Intensīva darba gads mēs secinām. Tieši tā. Paldies, ka izstāstījāt, paldies, ka atnācāt. Paldies. Valsts kontrolieris Rolands Irklis runājot par revīziju, kas šodien nāk klajā saistībā ar mazo ostu vērtēšanu. Cik tās efektīvas ir, cik produktīvas, cik laba finanšu atdeve tām ir, un kā jau dzirdējām, jā, dažādi sīkumi arī, tā skaitā par zemes nomas maksu, kas aizēm varbūt dažos centos izklausās pārāk draudzīga, nepamatot, un, protams, arī par valdes locekļu skaitu, kas atsevišķās vietās ir diezgan plašs. Šīs detaļas noteikti arī